9. maijs, 9. maijs, jā, pa Latvijas radio neteikt, cik ir tūkstoši pulcešu pie tā pieminekļa, Krievu pulcešas, tad būtu forša diena, bet tā kā atgādina par okupāciju katru minūti, normāls radio varētu vispār ignorēt, varētu vienkārši ignorēt visus pasaukums. Kā pasaulē dara, vienkārši ignorē. Ignorē vienkārši. Nerāda ziņas vispār, ka viņas nav, vispār nav. Pat ja notiek kaut kas bakām, notiek kaut ko, varbūt cilvēki vispār visi nozīmīgi, bet vienkārši neievarmē. Vai ne, nesatrā. Pēc kam? Pēc kam vajag? Un arī neuzkrīt, paši Krievs neuzkrīt. Neveidu viņiem kaut kādas eforijas sajūta kaut kādu. Tā, pagaidām sēdu pusdienas. 2. maijs. Nu rīt bija siltāk nekā tagad. Nu rīt bija kaut kādi 22 grādi, 23, nu rīta. Uzcilt, nu caulīt, jā. Un tagad ir kaut kādi 18 grādi. 18 grādi, nu vispār, nu, 5 grādi nokritās. Vējš iegriezās kaut kāds augsts, un nokritās tiem tur. Vakariņās, pusdienās sēdu, šeit man ir gribēju 6 olas izcept, bet es izcept 5 olas. Man pilnīgi pietiek. Un kafija ir, jā, kafija. Kas te? Un tā, kafija, tā. Nu tā, kas tāds, man objekts tagad ir, iziešu tagad pišķi, uzskodīšu bišķi. Iziešu, parādīšu, ko es esmu, kas man izpār, ko es dāju tagad. Nu, parādīju. Reiz par pavlišu vai brīņš bišķi uņemšanu nost un nepārgaismo visu pasauli. Tas viss mēs debesis ir redzams? Ir redzams. Jā, normāli. Un tā. Visakot šo baigi tais. Šito. Šito baigi, jā, šito baigi. Šito galu uzliekšu. Redzēt nevar. Nesaprast, ko es tu redzu. Jā, tas ir tas gals. Kliņ, viss tā, un tad jau tu patās bakām. Tad viss jāsafrēzē. Jāuztais, es domāju, ka šodien es vienkārši tikai paspējuši uztaisīt. Rīt no rīta, celšu augšā. Vajag šodien mums nepaspēšu uzcelt augšā. Šodien varbūt satapošu kārtīgi. Kā saka, nokrāsošu. Tas varbūt viss. Vairāk es pa dienu šodien nepaspēšu uzdrīt. Tikā domāju, ka varbūt ka varētu tikā pacelt vienu pacelt. Bet, nu, es domāju, ka to nepaspēs. Tā, redziet, mākoņi nav nekādi. Horizonts ir tīrs. Ļoti tīrs horizonts. Vispār, ne. Pirmīt nebija mākoņi, es jūdos, tur ir mākoņi ir. tur ir mākoņi. Es nu rīt atdāc, mākoņi nebija īstībā. Vējš puši turiens, jā. Un tie mākoņi vienkārši garām ejoši. Labi, ir varbūt tās vējš tā puļ, bet tie mākoņi nāk tā. Kas vēl tāds? Selfie, bet tieši pakausu. Tā, kas vēl tāds? Nē, tās nekas nav. Vienkārši jāstrādā. Es pagājušu reizi ar ķēžu zāģēju ārā, jā. Es domāju, blin, ko es daru? Ko es daru? Man taču visu reizi. Paņēm visreiz. Parasti zāģi izzāģēji, visreiz. Nāk taisnāk, vienkārši tādāk, jā. Tu jā, man tad viņš tu pamocījos, kamēr ķēžu zāģi, pēc sama kalta. Vajag taču vienkāršāk viss darīt. Viss vajag vienkāršāk darīt. Lai ātāk. Visreiz paņēm un viss izdara. Visreiz ar sataisēju, viņa bija jau izgribējusi. Izrādās viņa 2001. gada. Tas ir 10 gada visreizē. Un vēl normāli strādā. Dažreiz vienkārši grūs, tā grabārā, vajag atskrot atpakaļ. Vibrācija vienkārši parādīsies, gultni būtu
jau iet pa pieskara. Kad aiziet pieskara, tad inoteks. Tā, kas vēl tāds? Nē, viss ok, viss ok. Šodien es vienkārši tā cepurē, krekliņā strādāju. Ir silts, ir silts. Un nu, īpār man patīk, patīk šitāds siltums, bet bez saules. Es man patīk makuņai dienas, man patīk. Tāds, ka makuņi šitā puspīd, pazūd. Tā kā visu laiku cepīd, nu, ne visai labajiem ir. Šeit vēl nav. Epurin. Ok. Ok. Pat tā. Kafiju uzvarē. Oh. Profesionāli, man dzied dziesma. Man! Ar to es nobeidzu. Ar tā.